Šodien es gribēju kaut ko pateikt jums, un mums jāsaprot, ka dzīve nav tik vienkārši. Nav tik vienkārši, kā mums liekas reizēm. Ir dienas, kad viss sanāk, viss padodas pareizi, viss sanāk. Bet ir dienas, kad saulē aiziet priekšā mākoņi, pareizi. Pelēki mākoņi. Nav vajag tā. Un nekas nesanāk, un ir sliktas sajūtas, un nav forši, neliekas. Bet tad, kad ir labi, tad nav tāda sajūta, ka vienmēr liekas, vienmēr tas tā būs. Un ko mums darīt, ja aiziet priekšā tas pelēkais mākoņis? Es par to padomāju, ko darīt cilvēkam, ko es pats sev saku, ko darīt man, kad man aiziet priekšā tas pelēkais mākoņis manā dzīvē. Mēs tur skaisti runājam, skaisti sakam par Dievu, bet reizēm tiešām ir tā, ka viss ir tāda pelēka, drūga, ko depresija reizēm pat sākās, tāda nomāktība. Nav vajag tā bieži, bieži pat bieži. Bieži nav, bet jā, bet ir. Jā. Ko darīt? Ko darīt? Ir atbildi, jo pat uz tumšākajām debesu velvēm var atrast gaišu debesu māliņu. Vismaz. Tas ir klasiskais psiholoģijas. Un mēs gribam būt laimīgi. Ko darīt, lai mēs tomēr būtu laimīgi? Kā būt laimīgiem? Kā justies laimīgam? Kā justies tādam cilvēkam, kas bauda dzīvi? Domāju. Ir tāds dienas tiešām, ka viss brūk un jūk. Nav tā, viss dzīve brūk un jūk. Visai tais spožai saulītē aiziet priekšā tumšs mākons tavā dzīvē. Es domāju, ka katrs no mums pārdzīvo tādas dienas. Dēļ tu nepārdzīvo tādas dienas, ka gadās, ka tā ir. Es domāju, ka katrs cilvēks pārdzīvo tādas dienas. Katrs cilvēks. Pat tie, kam ir panākumi, es tev teikšu, viņiem pat biežāk, man liekas, tā nekā citiem cilvēkiem. Pat es dzirdējis. Un ir tā, ka siena, zin, tā priekšā siena, un nezinu, ko tālāk darīt. Un tā es domāju, un tad es sapratu, ka ir kāds princips, ko mēs varam ielikt savas dzīves pamatā. Šajā situācijā ir kāds princips. Lai kā es nebūtu pakrits, lai kā tu nebūtu pakritis, lai kā mēs viens nebūtu pakritis, lai kas neatgadītos mūsu sirdī, lai tev liktos, ka nav nekāda izeja, ka ir pilnīgi bezizeja, es pieņēmu lēmumu un es saku sev vienu lietu, es vienu principu sev ievēru un es pie to turos un es to sev saku un es ar savu puiku runāju par internetā, viņš arī tā padomāja. Viņš teica, vienalga, kas ar tevi nenotiktu, vienalga, es piecelšos un sākšu visu no jauna. Cik slikti nebūtu, kā nebūtu pakrits, vai vienkārši saprat, piecelties un sākt visu no jauna. Piecelties un iet tālāk. Un es sapratu, dzīve ir kā rings. Un šajā ringā ir nežēlīga cīņa. Un mēs cīnāmies. Un dzīve, es saprotu, mēdz būt kā cīkstonis, kas mūs grib nakautēt. Tas tā, es sapratu līdzībās, ka tā mēdz būt tā arī. Un reizēm tas sit mums ļoti sāpīgi. Nav tā? Aiga, nav tā, ka dzīve tev ļoti sāpīgi reizēm sit. Un reizēm ir tik sāpīgi, kad mēs guļam šajā ringā, un ir kā kāds skaitīt līdz 10. 1, 2, 3. Un tajā brīdī tev liekas, ka es tik vientuļšu pareizi. Vientuļšu. Neskatoties uz to, ka tajā brīdī uz tevi skatās no debesīm miljoniem eņģeļu. Uz tevi skatās cilvēkus apkārt, bet tev liekas, ka tu esi viens pats. Nav tā, viens pats, ka tu esi pamests, ka tu esi vientuļš. Nav tāda brīža bijuši. Un tajā brīdī šķiet, ka tev neviens nemīl.
Nav tāds, es ir bijis, nav viens tāds brīdis. Man pašam ir bijis arī tāds, un es tagad es par to runāju. Un visi no tevis it kā ir novērsušies, visi bijušie draugi kaut kur pazuduši, vairs neviens. Mamma vienmēr. Jā, mamma vienmēr. Un tev liekas, ka tu patiesībā esi viens. Un tu guli šajā ringā, un tas tiesnes skaita tālāk. 5, 6, 7. Un tas mūsu ienaidnieks, es saprotu, ir reāls. Tas ir reāls ienaidnieks mums. Tas ir Sātans. Zini, ko viņš grib? Viņš grib, lai tu gulētu tālāk, gulētu un gulētu, lai viņš varētu tev nokautēt līdz galam, lai tu nepieceltos. Viņš grib, lai būtu reģistrēta reāla sakāle tavā dzīvē. Lai tu būtu nakautāts un tu vairs nekad nepieceltos. Un daudz cilvēku ir nepieciešies. Ziniet, ka daudz nepieciešies. Citi pakarās. Citi aizdzēt kaut kādā pašnāvībā. Tas jau ir, viņi padodas ringā, viņi padodas Sātanam. Viņi ir apmānīti cilvēki, jauni cilvēki, 18 gadu veci cilvēki, aiziet no dzīves. Es jau aigai stāstīju, viss tāds gadījums, ko es zinu, viņi arī stāstījusi. Savus zināmos piemērus. Un tā ir. Un Sātans to tik vēlas, lai mēs dabūtu knockdown un neceltos vairs augšā. Bet mums ir kāds princips, kas mums ieliek savā sirdī. Mums vajag sevi no šī ringa piecelt. Ar visām pūlēm, ar visu spēku piecelt un tikt uz kājām. Tikt uz kājām. Un pat ja tev acīs dubultojas, zini, acis dubultojas, tev jāceļas. Un jāsāk no sākuma tā cīņa. Jāsāk no sākuma tā cīņa. Es nesen skatījos kādu cīņu, un tas bokseris zaudēja, saprot, zaudēja. Zaudēja, viņš nokļuva knockdownā. Un tiesnes skaita, viņš pieceļās un skaita 1, 2, 3, 4. Un knockdowns pēc knockdowniem, tam bokseriem es laik biju tur. Skatīt. Pirmais rauns, pārtraukums, otrs rauns, trešais rauns. Un liekas, ka viņi galīgi tūlīt viss sakals. Viņš visu laiku viņš sit moči, un viņš tik iet un cīnās. Viņš iet. Viņam var redzēt, pat nav vairs fizisks spēks. Viņam pat nav spēks, lai tiksētu tos fizisks spēks. Viņam nav spēks, lai uzvarētu šādu pretinieku. Un tad pie maniem ierēs atbraucas pie maniem puika mans, dēls no Skotijas. Viņš arī skatās šīs cīņas, dažādas cīņas, un viņš skatījās mājās cīņas, un viņš rādīja man, ko viņš skatās tās cīņas. Viņš skatījās kādu MMA cīņu, un viņš man rādīja, ka tur tādās cīņās piedalās divi brāļi tādi, Niks un Nats Diaz, abi tādi brāļi, viņi piedalās MMA cīņā. Un viens no tiem brāļiem cīnījās tieši tad, kad viņš man rādīja. Un zin kā, bija tā cīņa. Viņam tas pretinieks visu laiku daudzi, nenormāli daudzi. Viss bija viņš asinīs, es atceros. Es skatu, tas jau bija pirms vairākiem mēnešiem, bet es to cīņu atceros, kurš man rādīja. Viss viņš bija asinīs, viss vēders asinīs, visas seja nodaudzīt asiņu. Viss ķermenis bija asinīs. Un viņš vienalga ceļas un cīnās tālāk. Un es pasīju savam puikam, kā viņš tā, viss tur šokā. Viņš saka, viņš vienmēr tāds ir. Viņš vienmēr, viņš pat pirmās raundos pat tā paļaujas, lai viņa tās daudz. Es nezinu, kā tāds cilvēks kaut kāds. Viņu viss, un te nodaudz sevi piepampus, satūpus, viss. Tad ringā. Un cilvēks vienām pieceļas un dodas cīņā tālāk. Un ziniet, kas bija pēdējā tādā raundā, pēdējā tādā cīņas laikā, kad tu tā cīņa jābeidzas, viņš izdarīja tādu sitienu akautējušo, ka tas saļimta, tas pretinieks, viss izslēdzas. Viņš uzvarēja, kļuva par MMA čempionu, tas brālis Diaz.
Tāda izturība, es domāju, kur cilvēks tā var izturēt, sikt un sikt, viņš viss asiņēns, viss te plūt, viņš tik ceļās un iet tālāk. Es vajag prasīt, tā katru reizi, viņš teica, vienmēr, ka viņš cīnās viņam tā. Viņi nevar uzvarēt neviens, nevar uzvarēt. Viņi var sikt, cik grib, tur viņi pilnīgi viņi viss nodaužīt, viņš vienmēr ceļās un cīnās. Viņi nevar nobeigt, viņš vienmēr, un vienmēr viņš uzvar. Jā, tas ir tāda. Un tas bija nakautā, un viņš kļūpa MMA čempionu. Un kļūpa par MMA čempionu. MMA čempionu. Tā bija tā cīņa, es tur bija Dias. Tad es viņam bija aizmirst to vārdu, uzvārdu. Un es šorīt pameklēju internetā, pirms nācu divkopu, un es izlasīju kādu viņam vārdus uzvārdus. Bija piemirsts jau, kā viņam bija. Un es skatījos šo cīņu, un es zinu, ko es domāju. Zinu, ko es pie sevis domāju, Daini, skatoties uz to cīņu. Gauri zinu, ko es domāju, ka tāda ir arī mūsu dzīves. Protams, ir dzīve. Ir dzīve reizēm tādas situācijas, ka mēs nevaram pat piecelties un nevaram tikt uz kājām. Nu, mēdz gadīties. Ka mēs knapi turamies uz kājām un krītam atpakaļ. Tas var būt biznesā, tas var būt jebkurās dzīves situācijā. Tev var viss brukt un jukt. Nav laika tā, ka viss var būt tā. Tas var būt attiecībās ar vīru un sievu. Tas var būt. Tas var būt veselībā. Tas var būt jebkur. Nav tā, ka tas var būt arī veselībā, ka tu nezini vairs. Tu nevar piecelties un nezini vairs, ko darīt. Tev liekas, ka viss cilpa, kad viņš kaklā, un nu nevar vairs neko. Arī dažreiz bērni izdarbu. Jā. Tas varbūt arī tavā kalpošanā draudzē. Te nekas nav, nekas, un tu neplint krūbos, un tu viss ir sakauts. Un tev pat nepietiek cilvēces fizisku spēku, lai uzvarētu to pretinību, to dzīves likteni, kuru tev uzspiež Sātans. Un Sātans jau grib, lai tu te nesludinātu, lai tev tev nekas nebūtu, lai tu padoties saņem, iemest savu plinku krūbos un iet kaut ko citu, kaut ko darīt. Sātans grib daudzās dzīves sfērās tā visu pateikt, lai tu izbeidz to visu. Jo reizēm tā, ka tev nepietiek pat fizisks spējas, cilvēces fizisks spējas pareiz. Un tev liekas, ka ir tāds liktenis tev, ka tu esi zaudētājs. Ko tad darīt? Gauri, ko tad darīt? Tā. Es saprastu un apzināties, kā tu ieiet depresijā un kā no viņas apzināties saprast, iziet. Tas ļoti svarīgi. Tad tas gaišā maliņa vienmēr paliek kaut kur atrodam. Bet es zinu, ko es domāju, ka pats galvenais, kas aprīno eņģeļus, kas aprīno Dievu, aprīno visus cilvēkus, kas tev ir apkārt. Tā jau ir tā gaišā. Kad tev ir spēja, ka tu spēji piecelties. Arī tajā situācijā, ka tev liekas, ka viss, ka tu esi ringā guli uz to grīdu, ka tu vairs nevari piecelties, ka tu vienkārši spēji piecelties. Tas ir abrīns vērts, ka tu spēji piecelties visgrūtākajās situācijās. Man arī dzīvē tā bija, kad man bija jāspēja piecelties, kad es biju pilnīgi, lai domāju, kā izdzīvot un kā. Un tu turpini cīnīties ar to dzīvi, ar to visu. Tas ir abrīns vērts, ka tu turpini cīnīties pareizi. Un kad tu saki, nē, liktenis nav. Liktenis nav. Kad tu turpini cīnīties ar likteni, bet tu saki, nē, liktenis nav. Liktenis ir tas liktenis, kuru es pats radīšu. Pareizi, ka mēs paši radām savu likteni. Nav tā. Un visiem tiem cilvēkiem es sapratu, Dani, es sapratu visiem tiem cilvēkiem, kas ir iemācījušies piecelties, kad jau ir nolaists rokas, kad viņam nekas nav, kas iemācījušies piecelties un no jauna pieceļas un nostājas uz savām kājām, visiem tiem cilvēkiem beigās pienākas uzvara. Un uzvara pienākas tev. Gauri, uzvara pienākas tev. Uzvara pienākas tev, Daina. Uzvara pienākas tev, Aiga. Uzvara pienākas tev, Andri. Jo uzvaru ir tieši Dievs sagatavojuši pašās beigās tieši tev.
Jo tieši tu esi čempions. Gauri, tieši tu esi čempions. Man mamma strādāja uzvarā. Tev ir jāuzvāk šī čempiona josta. Es tev pateikšu, tev ir jāuzvāk šī čempiona josta. Tev jāiegūst šis čempiona tituls. Zini kāpēc? Kāpēc aiz tev? Un tev, un tev. Zini kāpēc? Tāpēc, ka tevī dzīvo Kristus. Zini? Tevī ir Kristus. Un tieši tev tas ir jāzina, un nevienam citam. Tieši pašam tev tas ir jāzina un vienkārši jāpieņem. Un tev jāceļas, lai arī kas nebūtu tavā dzīvē, lai kā tev nebūtu. Lai arī šodien tev ir problēmas. Ja tev ir pat nolaists rokas, tas vārds šodien priekš tevis. Tev ir Kristus, tu esi lauva, tu esi uzvarētājs. Celies un ej, tev viss sanāks. Ja tev ir pats Kristus, tad mēs nevaram pakrist un nolaist. Tu zini, ka Dievs ir ar tevi. Viņš tev neatstās un tev nepamētīs. Vienkārši jāpieceļās. Sātans skaitīs viens, divi, trīs. Viņš grib, lai tev ir knockdowns, bet tu nepadodies, nepaļaujies līdz desmit. Celies ātrāk un uzvar šo dzīves situāciju. Tas bija vārds priekš tevis, un es vēl pašās beigās gribu pateikt, ka Bībele ļoti augstu novērtē cilvēku ticību, kā es jau sākumā teicu. Ļoti augstu tiek vērtēta cilvēku ticība. Ticība ir tas, kur apbrīno debesis. Un kad Jēzus staigāja pa zemi, zinu, viņš meklēja ticību. Viņš meklēja cilvēkos ticību. Tā nebija tā, ka... Palasiet evaņģēliju, jauno derību, palasiet. Viņš staigāja pa zemi meklēt ticību. Un kur viņš atrada ticību? Viņš atnāca pie to cilvēku, viņš atrada ticību. Vai viņš bija aklis, vai tā sieviete bija prostitūta, vai kas nebūtu. Viņš atnāca, un kur bija ticība? Viņš nāca uz to vietu, kur ir cilvēkiem ticība. Viņš staigāja meklēt ticību. Virsniekam var būt ticība. Jā, viņam bija pat lielāka ticība, viņš teica. Es tā ticību, ka viņam nevienam neesmu vēl atradis šeit uz zemes, viņš teica. Pareizi? Un iekš tā ticība tevi palīdzēs, viņš teica. Un iekš kā tam virsniekam bija tā ticība? Un ticība. Viņam pašam sirdī ticība. Un kāpēc viņam bija lielākā iepriekšējiem, piemēram? Bet viņš Jēzus var redzēt viņu ticību, viņš teica. Tev pareizi? Kas tās bija divos vārdos? Virsnieks? Jā. Viņa tas kalps, viņa tas, nu, karavīrs bija slims, un viņš atnāca pie Jēzus, lai Jēzus, nu, atnāk un viņa dziedina. Un viņš teica, tā ticība kā tev, viņš teica tam virsniekam, viņš teica, es nevienam nav redzējis šeit uz zemes. Un tavs kalps ir vesels, viņš pateica. Tā ticība tev ir palīdzējis. Viņam bija ticība, ka Jēzus tieši dziedinās. Jā, viņam bija ticība, ka Jēzus viņa dziedinās. Un, zin, ko es šodien... Lasot ievēroju, nesam lasot ievēroju, ebrejiem vēstulē 6.12 ievēroju, ka mēs iemantosim apsolījumus ar ticību un pacietību. Tu rakstīts, ka jūs netopat kūtri, bet sekojiet tiem, kas ar ticību un pacietību iemanto apsolījumus. Un es sapratu, ka mēs apsolījumus iemantosim Dievu ar ticību un pacietību. Pacietību. Un es ievēroju arī to, ka bieži, nav dzirdējuši, nu, dzirdējuši, ka bieži runā par mācītāju par ticību, daudz runā, par es par ticību, daudz runā. Bet par pacietību nerunā tik daudz. Maz spēdīgi par pacietību. Vairāk ir viss par ticību. Nav tā ievērojuši. Krieviem ir labāks vārds tur. Mums ir rakstīts pacietība, viņiem rakstīts daugaķerpēņiem. Daugaķerpēņiem. Vērē daugaķerpēņiem. Viņa Bībelē rakstīts vērē daudz ķipiņu. Maz spretiķi un maz mācība par to. Un tāpēc cilvēki reizēm tic un neseņem atbildi. Tic. Ilgu laiku tic un neseņem atbildi. Un viņiem jāzina šis pants no Bībeles. Vienkārši viņiem jāzina šis pants no Bībeles. Tas ir apsolījums. Kas ir apsolījums? Kas vispār ir apsolījums? Jā, Dievs ir apsolījis, ka viņš būs ar tevi, viņš ir apsolījis, ka viņš cels tevi, ka tu būsi galva, nevis aste.
ka tu būsi tikai augšā, nevis apakšā. Dievs visu to ir apsolījis tev. Mantosiet Dievs šo valstī. Dievs apsolījis, ka tev būs veselība un spēks tev būs. Zini, kāpēc tas tā viss ir? Kāpēc Dievs to ir apsolījis? Kā tas viss Bibliē izpār? Tāpēc, ka viņš pie krustē paņēmis visas tavas slimības, visas tavas vājības. Viņš paņēmis uz sevis pie krusta tavu cukuru diabētu, pareizi? Tavu izkaisto sklerozi viņš paņēmis pie krusta. Viņš paņēmis pie krusta visas tavas, kā mēs cilvēkam, visas tās metastāzes, visu to audzē viņš paņēmis pie krusta. Galvenais apsvērums ir būsies svētā gara. Viņš paņēmis pie krusta visas tos artrītes, kas cilvēkam ir. Visu cilvēku aklumu un kurlumu viņš paņēmis pie krusta. Epilepsiju paņēmis. Visas tavas vājības un visas slimības viņš paņēmis pie krusta. Yeah. Tas ir apsolīts. Un tie visi apsolījumi tev jāzina, ka tas ir viss priekš tevis. Viņš to izdarīja priekš tevis. Un tev jāsaprot, ka visi tie apsolījumi atnāk tavā dzīvē, tavā ģimenē, pateicoties tavai kam? Ticībai un pacietībai. Viņi visi atnāks tavā dzīvē, pateicoties tavai ticībai un pacietībai. Jēzus meklē ticību. Un kad tev būs ticība, viņš atnāks pie tevi un dziedinās tevi. Viņš taigā pa zemi meklē ticību. Kā vēl ticība? Iet, ir augļo, tas aklais Bartimēs stāv. Viņš saka, Jēzu, Jēzu! Jēzus vēl dzird. Cilvēks ar ticību. Hop, dziedināts. Viņš aklais redz. Sieviete ar asiņošanu skrien, tur laužās savu pieskarās Jēzum. Šeit spēks no manas izgāja. Viens pieskārās. Tavu ticību, viņa ticība viņai palīdzēs, viņa tiek dziedināta. Tikko pasit, viņš arī ierauga, ka ticība cilvēka, tas ir dziedināts. Ticība dziedināts. Nav tā Bībelē. Visi, ka šaubījās tie grīmā. Atceries, Pēters gāja pa ūdens virs. Tur šaubījās viens grīmā. Bija ticība, gāja pa virsu, tikko šaubs ienāca viens grīmā. Viņam Jēzum vajag ticību, viņš meklē ticību, ticība. Ticība un pacietība. Un izrādās, ka vēl vajag pacietība, daug gaļ ķer pieņiem. Un visvairāk to mums pašiem vajag. Jā. Viss tavs nebūšanas vājības un slibības, ja viņš ir uznesis pie krusta, tev tik vajag ticēt, un tu tapsi dziedināts. Tici. Un apsolījumi atnāk pateicoties tavai ticībai. Ne tikai ticībai, bet arī pacietībai. Pateicoties ne tikai pacietībai, bet dolgotie pieņiem. Tas ir latviski. Ilgstošai. Varbūt tā ir izturība, ja? Ilgstoša pacietība. Tas ir ceļš. Nu, izturība. Tagad es stāstīju boksā. Kas uzvarēja? Tas, kas izturēja līdz galam. Viņš sita, tev dzīve sita. Tad tu iztur celies augšā un tu beigās uzvari. Tu sasniedz to mērķi. Ilgstoši pacietība, tas ir ceļš. Un turpini ticēt un atnāk Dievs un apsolim vistiešākā mērā uzspridzina visu tavu dzīvi. Viss notiek. Man tā bija. Kad es biju narkomāns, es tev pasaku jums nopietni. Man jau visi rokas bija nolaistas, viss jau bija čabašs, var teikt, viss bija kaput. Es jau biju pazaudējis jau kādu cerību. Māma turpināja ticēt, lūdza ticēt. Un gāja līdz galam un vienkārši nepadevos. Un vienā dienā viss izmainījās. Satiekot to sievieti. Jā, Dievs sūta dažādas cilvēks tavā ceļā, kas tev... Bet ja tu viņi nebūtu saticis, nu, kaut kā tev bija, vai es tā aizcirties, vai tā, viņi tiešām... Es domāju, ka Dievs zina visu. Viņš zina, kur cilvēku sūtīt un kurā brīdī un kad. Vienkārši viņš meklē tavu ticību un pacietību. Un svarīgi tavā dzīvē ir šī ilgstošā pacietība reizē, ilgstošā. Nenotiek nekas. Bet tu turpini ticēt, un es pacietīgs. Un vienā dienā tu redzēsi, viss sabruks, viņš savus apsolījumus piepildīs. Piepildīs, jo viņš to ir apsolījis. Viņš nevar nepiepildīt. Šī grāmata ir sarakstīta, un viņš pats Dievs ir atbildīgs viss, kas tur rakstīts.
ja viņš ir šo sarakstījis, caur svētā gara iedvesmotiem cilvēkiem, pats Dievs sarakstīs, tā ir, tas ir Dieva vārds, viss, kas tur rakstīts, tas arī tā būs. Ja viņš paņēma tavu slimību, tavu izskaisto sklerozi, Golgotā pie krustu sēdus te paņēma, tad tu zini, ja tu ticēsi, pacietīgi gaidīsi, ilgstoši varbūt es pat gaidīsi, varbūt pat ilgstoši. Tu zini, ka vienā dienā tu picelsies. Sātans skaita 1, 2, 3, 4, 5, 6, tu guli tur uz grīdzi. Un vienā dienā viņš gaida, ka tu būs nakautāts. Zini, ka noskaita līdz 10, tad cilvēks ir nakauts. Pareiz boksā, nakauts. Ja tu nepiecelsies līdz tam 10, tad tev ir nakauts, tu esi zaudēties. Tad viņš skaita. Tev paliek 9 un tu celies augšā un ej tālāk un Dievs savus apsolījumus piepildi tavā dzīvē. Viņš tev pieceļ fiziskā veidā un tu ej un staigā un tu kļūst vesels. Tici un viss būs. Es meklēju ticību šeit uz zemes. Ticība. Ticība mums vajadzīga un ne tikai ticība, bet daugo ķerpieņi, ilgstoši pacietība. Man tieši tas uzrunāja, ilgstoši pacietība. Ebrejiem, var izlasīt Ebrejiem, 6, 12. 6. nodaļa, 12. pants. Tieši tas rakstīts. Nepavēl tas ir uzrakstīts. Ticība un pacietība. Ilgstoši pacietība. Tā kā mēs zinām, viss mums dzīvē notiks. Mums vajadzīga šī ilgstošā pacietība un mums ir vajadzīgs aizliet līdz galam.